divas spēles divās dienās. Vakardien varbūt netika labs rezultāts, bet šodien komanda pavisam citi izskatījies. Kā var pakomentēt šo spēli? Nu, sākšu ar to, kad varbūt ir bijis tāds paliels pārtraukums, jā, Ziemassvētki jaunais gads. Protams, apstākļi visiem ir vienādi ar tiem svētkiem, bet tas, nu, diemžēl nedaudz varbūt iespaidoja mūs, jā, un nespējām tā kā sākt to spēli spēlēt, bet no otras puses, skatoties, mēs spējām it kā arī par to pašu Rubenu, vai ne, iet spēlē, lai arī zaudējums 1-11, mums bija, nu, teikšu godīgi ļoti daudz metienu pēc analīzes veiktās, jā, šodien, nu, vakarnī, kas mums bija. Nu, jāsaka jau, ka laikam viņa vārdsaks ļoti lieliski nospēlē un, kā saka, sagādāja mums galvasāpes un pelnīt Rubens uzvaru. Izgājām visam cauri, izrunājām, izanalizējām, pamainījām maiņas. Pamainījām maiņas un tas deva savā ziņā arī rezultātu. Un, pirmā spēle, beidzām ļoti negatīvu, otra spēle. Jauna spēle, jaunas emocijas, redzam tabulu, zinām, par ko ir jācīnās, un gājām un izdarījām savu darbu, un tā ir arī rezultāts uzvara. Liepāja regulārā čempionāta veiksmīgākā komanda ir uzbrukumā. Nu, jums ir skatoties visvairāk gūtie vārti, nu, varbūt, kas tieši varbūt, tā ir tā jūsu spēle, jūsu tā komandas panākuma atslēga, tieši uzbrukums? Grūti pateikt, iespējams, jā, jo nu, mēs jau ar Džekiem esam runājuši, ka mēs spējam daudz ielaist, jā, bet tie pašā laikā mēs spējam arī ļoti daudz pretī iesist. Jā. Un teikšu godīgi, jā, mums tā panākuma atslēga ir labs uzbrukums, jā, ļoti koncentrējamies varbūt uz vājo punktu aizsardzību, jā, katru reizi mēģinam strādāt arvien labāk un labāk, jo, nu, zinām, uzbrukuma potenciāls mums ir, bet aizsardzība varbūt bišķi pieklubo līdz ar to, mēģinam atrast to balansu, lai būtu nu, gatavi, tālākiem mačiem, jā. Nu, šajā sezonā esat tikuši pie jaunas mājvietas Liepājā. Nu, skatos arī sešās spēlēs, jums ir 5 izcīnītas uzvaras, viena spēle ir tikai mājās, nu, zaudēt piespēles sodmetienos. Nu, kas ir varbūt tāds mājas, varbūt jums, kas tur kaut kāds maģija kaut kāda, nu, jā, varbūt zemē aprakt ir. Nē, es, vai mums jau runā, mēs esam tīri mājas spēļu komanda, un tas, nu, jūs paši to redzat, tas arī notiek, jā, pēc rezultātu spriežot. Bet, jā, nu, mums buksē spēle viesos. Jā, mēs esam nu, pārspēles zaudējuši vakardien, zaudējumi šodien. Par laimi esam to dabūjuši gatavu un esam uzvarējuši. Jā. Un ir būšu godīgs, mēs darīsim visu, lai mēs spētu arvien labāk spēlēt arī viesos. Jā. Tieši ir pie mājas spēle, gribu teikt, nākamās trīs spēles, jums visi trīs ir janvārī mājās. Varam ieskaitīt 9 punktus tabulā? Es neskriešu tam visam laikam pa priekšu, bet noteikti, es domāju, daudziem Džekiem būs daudz, daudz vieglāk spēlēt mājās, visiem vieglāk spēlēt, ja? Mazāks varbūt stresiņš. Un es neskriešu par tiem punktiem pa priekšu, spēlēsim katru spēli svarīga, katrs punkts šobrīd tabulā ir svarīgs un cīnīsimies pa play-offiem. Nu, pavasarī arēna Rīga vai varam reķināties ar kurš dalību tajā? Mēs ejam uz to. Super, es jums arī novēlu, veiksmīgi. Viņi vakardien tomēr. Izlaidāt spēle bija krietni veiksmīgāka, bet nu, tomēr 2 punktu tabulā šodien, diemžēl, varbūt Valmierai nepaveicās. Nu, kā komentēs, varbūt pietrūk spēku šodien? Es domāju, ka spēki nepietrūk, vienkārši varbūt tās vakardienas spēlē atstājām pārāk daudz emocijas. Šodien varbūt arī iespaidoja Rubens vakardienas labā spēle 1-11. Varbūt tas šaļiem galvās kaut kā atstāja kaut kādu negatīvu robu un tā, un vienkārši nebijām īsti gatavi. Spēle bija līdzīga vakardienai, viļmēdīga. Vienā brīdī viņi izdrāvīja un iztaisīja, tad mēs atkal atguvāmies. Nu, beigās viņam labā paveicās. Varbūt mēs iemetuši ātrāk sastos vārdus, varbūt spēles liktenes būtu savādāks. Nu, otrajā periodā jums tā arī neizdos atslēgt Liepājas komandas vārdus. 3 ielaidāt vārds varbūt gribētu teikt. Es varbūt gribētu teikt, varbūt tā bija tā Liepājas panākuma atslēga. Varbūt tas bija tas spēles lūzums. Iespējams, otrais periods bija ļoti vājšs, bet, nu, ja protokolā kāds metiens ir, es tev pat neuzstītu pa metienu. Nu, es domāju, ka vispār neizdarījām nevienu bīstamu momentu pretinieku kārtiem. Es domāju, ka vairāk jābrauc vārdu 20 minūšu laikā, lai sasniegtu pozitīvu rezultātu. Nākamdaļ jums ir spēle viesos Talsos. Nu, zināms, ka Talsa arī tāda izteikta mājas komanda. Nu, visticamāk, arī jums neies viegli punktus vajag. Nu, kā domā, vai kaut kādas secinājumi ir jāizdara, vai varbūt ir kaut kādas iestrādes, kā tā strādā tieši par Talsiem? Nu, es domāju, atpūtīsimies un nākamdaļ strādāsim, skatīsimies. Nu, kā zināms, mums atkāpties vairs nav, kur jebkurā gadījumā brauksim ar domu pēc 3 punktiem. Nav svarīgi, kāds būs pretinieks turpmākajās spēlēs. Nu, kāds varbūt tavs komentārs, kas līdz šim varbūt Valmierai pietrūcis? Un tieši skatoties arī no tabulas viedokļa, atrodies 9. pozīcijā, arī šodien zaudējums, kas varbūt ir tāds tieši spēles nianses, kas pagaidām būs, kas kurus vajadzētu uzlabot, lai jūs tiktu, nu, drošā play-off zonā. Nu, tā ir stabilitāte.
nav stabilitāte. Vienā brīdī spēlējām ok, tad atkal ir kaut kādi kritumi, es teiktu smagi kritumi, ielaižam 3-4 vārds. Kā zinās, nu no mīnus 3 ir grūti atgūties, jā, arī atgūstamies, iemest 3-4 vārds, tas ir atkal daudz spēkas paņem un pēc tam varbūt beigās atkal nepietiek tā enerģija un tur ir tas rezultāts. Bet nu viss būs ok. Bet play-off būs noteikti, vai ne? Obligāti. To arī novēlu jums. Paldies, Inti.